Spēle ir ļoti saspringta, līdz pat pēdējām sekundēm, jo līdz spēles beigām palikuši vien 3 minūtes, kad Latvija ir vadībā ar 3-2. Tomēr čehi rezultātu izlīdzina. Uzvarētājs būs jānoskaidro pagarinājumā. Pagarinājuma pēdējā minūtē Jānis Jaks izlido ripu pret vārtsargu. Metiens, rikušais no vārtsarga un ripu kritienā vārtos triec Oskars Baķņa. Tā ir uzvara ar 4-3. Pārliecība sāk atgriezties. To viņi pierāda nākamajā spēlē pret Kazahstānu, parādot izcilu dominanci un sagraujot Kazahstānas izlasi ar 7-0. 4 spēlēs iekrāts 6 punkti un izšķirošā spēle pirms play-offiem pret Šveici. Latvija pēc iepriekšējām spēlēm atrodas ļoti ērtā pozīcijā. Pietiek nospēlēt neizšķirti un ceturdaļfināls ir rokās. Šveice ir vienmēr bijis cietais rieks pat visspēcīgākajām izlasēm pasaulē. 5 minūtes līdz spēles beigām Šveice ir vadībā ar 3-2. Pretinieku zonā ieslido Rodrigo Ābols un padod piespēli Daugoviņam, kurš vārtu priekšā nekavējoties bez pauzes raida ripu vārtu virzienā un izdara filigrānu precīzu metienu, pārspējot pretinieku vārtsargu 3-3. 3 ripas pret Šveici un uzvara papildu laikā. Arī likmes uz Latvijas ripu guvumiem. Latvija nezaudēs, uzvara ar papildu laiku.